Savukārt šobrīd arī turpināsim mūsu kolēģi Madara līdzīt devusies uz parlamentu, lai varētu, tas nav parlaments gluži, es saprotu, ne, ir laikam, ja? Lai pastāstītu vairāk par aktualitātēm mūsu Saeimas darba kārtībā. Madara, labrīt! Labrīt! Labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji. Jā, es atrodos šobrīd Saeimas namā, un šodien Saeimas ārkārtas sēdē deputātu dienas kārtībā būs pirmā lasīmā jāizskata šā gada valsts budžets un to pavadošie 14 likuma projekti. Bet uz sarunu esmu aicināju Saeimas opozīcijas deputātu, Saeimas prezidija pārstāvi Armandu Krausu. Labrīt. Sakiet kopumā, kā vērtēt šo šā gada valsts budžeta projektu? Jā, Zaļo zemnieku savienība uzskata, ka šim budžetam bija jābūt dzīves dārdzību mazinošam. Mēs uzskatām, ka viņš tāds nav un nav iekļauti pasākumi, kas mazinātu iedzīvotājiem, gan mazāk turīgiem, gan arī jau ar vidējiem ienākumiem, dzīves dārdzību. Tas ir pats galvenais šajā brīdī – dzīves dārdzību mazināšana. Kur varbūt jūs redzat, ko vajadzētu varbūt savādāk mainīt, vai arī jūs paši iesniegsiet savus priekšlikumus? Vai redzat arī avotus, kā teica finanšu ministrs, ja jūs rosināt kaut kam palielināt, tad jāatrod kam noņemt? Jā, mēs jau trīs sēdes jau sniedzam iekšā dzīves dārdzību mazinošu pasākumus, kas attiecās uz nodokļiem, uz nodokļu samazināšanu, līdzīgi kā to ir izdarījuši daudz citas Eiropas Savienības valsts, kas gan uz pievienoto vērtības nodokli, zālēm, malkai, medikamentiem, pārtikai, akcijas nodokli, jo šajā brīdī kaimiņu valstīs un citur Eiropā daudz nodokļu zemā, kas gan palīdz iedzīvotājiem, gan arī konkurētspēju uzņēmējiem uzlabo. Līdz ar to mēs arī skatāmies, kur varētu iegūt šos līdzekļus. Mēs redzam, ka valdība faktiski ir ielikusi pasākumus, kur pagājušajā gadā jau nepildījās, piemēram, energo pasākumu, tad netika mazināt nodokļi, bet gan atbalsts maksāts. Un atbalsts viss netika izmaksāts. Tur jau pa daudzi naudu ielikt, jo, kā mēs zinām, cenas ir kritušās. Piemēram, gāze ir nedaudz virs 50 eiro pa megavatstundu. Tad cena ir būtiski vairākas reizes zemāk, kā bija pagājušā gada, un nauda netiks izlietot. Otrs, daudzām institūcijām mēs uzskatām, ka ir nepamatot palielināt līdzekļi. Piemēram, konkurences padomē gan arī pa miljonu, lai gan mēs neredzam, kā tie konkurences padomu lēmumi par karteļiem, visu, ka viņi būtu noveduši pie tā, ka nauda ir ieskaitīta valsts budžetā. Tas rādītājs, vai konkurences padoms strādā labi, ir tad, kad nauda ir budžetā. Prezidenta kancelē vairāk kā pusi miljonus klāt un tā tālāk un tā tālāk. Tā kā faktiski šeit ir daudz pasākumu, kur varētu šos līdzekļus gūt papildus tam. Arī deficīts. Tajā brīdī, kad Latvijā mums faktiski nebija inflācija, tad valdība aizņēmās ļoti daudz naudas. Tagad, šajā brīdī, kad ir inflācija un ir faktiski 20% jau janvārī sasniegt, tad tieši šajā brīdī mēs varam aizņemties vairāk, nevis mazāk. Ja? Tā kā tie ir tie avoti, un nu, mēs uzskatām, ka prioritāte ir medicīna, jo tātad tas arī skar, protams, mazāk turīgos, kuri, ja gadījumā medicīnai nav pietiekoši laba kapacitāte, viņiem nāksies maksas pakalpojumus saņemt, par kuriem nauda nebūs, un medicīna skar pilnīgi visus. Un otra joma ir, kas ļoti būtiska arī izglītība. Tās ir divas svarīgas jomas, un mēs esam kategoriski pret skolu tīkla mazināšanu. Tagad pēc tiem skaitļiem sanāk, ka varētu līdz pat 10% skolas mazināt. Un tai pašā laikā 63 miljoni tiek atvēlēti vakcīnām. Kur saka, ka tā ir Eiropa pasūtījusi. Jā, Eiropa ir pasūtījusi, bet Latvijas ierēģiņi bija tie, kas pateica, cik Latvijai vajag. Un tik daudz vakcīnas Latvijai nevajag. Jau 2022. Gadā, pagājušā gadā, ļoti daudz vakcīnas tika norakstīts, dāvināts Afrikai un kur tikai ne. Tā kā tie avoti ir, un vienkārši nu, mēs redzam, kā Kariņu valdība šo naudu izšķērdē. Ir izskanējis arī zemnieku uztraukums par šīm pašām piena cenām. Pieri, jūsprāt, vajadzētu arī šeit kādu atbalstu paredzēt? Viens no mehānismiem, protams, būtu pievienotās vērtības nodokļu mazināšana pārtikas produktiem un piena nozare ir jāatbalsta. Te ir vairāk mehānismi. Viens no tiem ir, protams, vairāk produktus pirkt pašvaldībās, skolām, slimnīcām, armijā un tā tālāk. Tas ir tas, kur varētu šo patēriņu palielināt. Šobrīd tie skaitļi ir salīdzinoši slikti. Un atbalsts piena nozare ir jāmeklē ir, nu, cits finansiāls, tāpēc, ka tā ir nozara, kur, ja mēs pārtrauksim šo ražošanu, lops pārdosim vai nu Kautuvē vai uz Poliju, kur starp citu poļi turpinās ražot, tad pienu, tad šī nozara tik ātri neatjaunosies. Tās faktiski beigas tad viņai. Kā vērtējat zemkopības ministra Šmita kunga ierosinām, ka vajadzētu varbūt regulēt lielveikalu darbību un atstāt, lai šos latviešu zemnieku produktus vairāk mazajiem veikaliņiem, kur varētu cilvēki iepirkties? Nu, ja lielveikali solidarizēsies un tā cena nospiedīs lejā, tad jau tas aizies pa ķēdīt, un tā cena faktiski nekad necelsies. Es teiktu, ka te ir jāskatās visa ķēde, sākot no zemnieka, pārstrāda un lielveikals. Ja visa ķēde var vienoties, tad tas strādās, bet viens posms nedarbosies.
Parasti saimas sēdes, kurās tiek skatīts budžeta projekts, ir garas. Kādas prognozes? Cik būs garas šodien sēde? Daudz debats būs? Šis ir pirmais lasījums, un es ceru, ka mēs naktī nesēdēsim. Mēs dienas laikā tiksim cauri, jo es esmu pret to, ka deputāti strādā pa naktīm. Jūsu partijas pārstāvis solīšu nedaudz par citu tēmu jautājumus, ka jūs varētu nosaukt savu prezidenta amata kandidātu un darīt to zinām jau partijas kongresā aprīlī. Cik tālu esat tikušies savu prezidenta kandidātu meklējumos? Jā, mums šobrīd ir iekšējas diskusijas. Jā, Latvijas Zemnieku savienībai būs kongress aprīļa sākumā, un mēs, ja mēs vienosimies un izvirzīsim kandidātu, mēs to noteikti arī viņu nosauksim kongresā. Viņa vārds vēl nav zināms? Nē, nav zināms, tāpēc, ka mums pašlaik notiek diskusija, vai mēs virzām, kāds mums būs kandidāts, un kā mēs gatavojamies šim vēlējumam.